Es paņemšu kaut kādu zaru, kur ir tās sēklas te normāli daudzās. Faktiski pa visu Latviju ceļmalās, upmalās, daudzās citās vietās mēs kādreiz varam ieraudzīt šķietami dīvainu augu, tā kā koks ar saliktām lapām, izskatās pēc oša, bet vienai lielai daļai vairumu redzams, ka dzinumi ir tāda zilgan apsarmi jocīgu. No mūsu visagresīvākajām invazīvajām sugām tā ir ošlapu kļava, kurai dzimtene ir Ziemeļamerikā. To, cik viņa ļoti labi ir iejutusies Latvijas apstākļos, to mēs varam redzēt. Redz, visa šī ceļmala, visi šie lielie krūmi, ja, kas jau ir sasnieguši vairāku metru augstumu, tā visa ir ošlapu kļava. Pirmām kārtām viņa ir gatava piemēroties visiem daudz maz piemērotiem apstākļiem, tur, kur daudzas citas, arī mūsu vietējās koku sugas, jā, viņas tur var iesēties, jā, bet viņas neizceļās ar varbūt tās tik strauju augšanu. Līdz ar to ošlapu kļava, ja viņa tur iesējusies, tad viņa ļoti strauji aug un izkonkurē visu pārējo, kas tur ir cits ieaudzis. Tas ir viens. Un otrs ir, kāpēc viņa tik ļoti ir aktuāla. Šeit ir savi 30-40 sēklas uz diviem maziem zariņiem, kas izsējoties var veidot atkal jaunu paaudzi. Un tas ir viens no invazīvo sugu tādām arī veiksmīgas izplatīšanās veidiem. Pirmām kārtām, ja šis klimats mums ir piemērots mūsu vidē, un otrs ir, ka viņas ražo milzīgos daudzumos šīs sēklas, kas sējās, un beidzot, kā jau mēs šeit redzam, gandrīz vai un tikai vienīgi ošlapu kļavu. Šī ir tā lielā problēma, jo nekontrolēta vairošanās, piemērotība mūsu klimatam, un, protams, tur, kur ir iesaistījusies ošlapu kļava, redzam, ka te apakšā, kas mums ir palikušas papardes, ir kādas nātris. Pēc būtības viņas jau ir iekarojušas šo te vietu zem saules, viņas ir radījušas šo noēnojumu, un līdz ar to viņas ir uz palikšanu. Pat ja mēs notīrītu šo te visu grāmalu nost, tad nākamā gadā jau būtu jaunas atvases, aiznākamā gadā jau tie krūmi, kas būtu sasnieguši 2 metru augstumu, jau sāktu ražot atkal sēklas. Tā cīņa ir ārkārtīgi ilga, ārkārtīgi intensīva, un tik un tā kaut kur zemē būs vienmēr saglabājušās sēklas, kas atkal uzdīgs. Viņa var iesēties tādos traucētos biotopos, ja, tur, kur ir veikta zemes irdināšana, ir, piemēram, ir gravu nogāzes, ceļu uzbērumi, tur, kur mūsējās sugas vēl īsti nav paspējušas ieviesties, ja viņa tur tiek, tad viņa ļoti strauji aiziet uz priekšu, ļoti strauji aug, un pārējās vienkārši netiek viņam līdzā. Tas, kā visām kļavām, ir tātad šis spāns, kurš palīdz viņai izplatīties sevišķi ar vēju. Ja viņš, piemēram, iemet tās sēklas kādā strautā upē grāvī, kur ir plūstošs ūdens, tad ar ūdeni viņas aizskalojas vēl, viņi iesējas kaut ko grāmalā, un tad pēc tam paiet daži gadi, un tad atkal ir šī milzīgā sēklu raža, un viņa tik tiešām tā kā tāds tsunami nāk uz priekšu, un laužās iekšā mūsu dabā. Cik ir novērots, skatījies, ka meža dzīvnieki, īpaši jaunos sēņus, kaut kā viņi laiku nav pieraduši vēl pie šīs barības, un tādā gara meža dzīvnieki viņus neēd, līdz ar to viņai ir brīva vaļa. Iespējams, ka viņa ir izspiedusi arī barības bāzi kādām dzīvnieku kukaiņu sugām. Protams, ir bijuši gadījumi, kad šīs invazīvās sugas, protams, tīri par labu nāk kādām vietējām sugām, kas nodara kādiem putniem barībā vai kā. Bet tomēr, vai uz labo pusi, kurā brīdī, vai uz slikto pusi, šīs invazīvās sugas tomēr deformē, izkropļo tos dabīgos procesus, kas šeit notiek. Pirmais, ko ar šādām te var darīt, protams, tā ir mehāniskā iznīcināšana, bet ošlapu kļava ir tāds, kas šeit nemirstīgais, kurš ļoti labi atjaunojās. Protams, jāstrādā arī ar celmiem. Ja? Tad ir šie celmi jāapstrādā ar kādām ķīmiskām vielām vai kādiem sāļiem, vienkārši, kas iznīcina arī to sakni. Protams, vajag ziņot arī par ošlapu kļavu, bet īpaši par tām sugām, kas ir varbūt tās mazāk vēl izplatījušās Latvijas dabā. Šīs ziņas mums palīdz analizēt, cik liela tā problēma mums ir, cik bieži šī suga jau ir konstatēta Latvijas teritorijā. Un, zināmā mērā, ja mēs salīdzinām laika nogriežņos, tad arī prognozēt vienkārši tā teikt, cik strauji notiek šī izplatīšanās.